Labdien, šeit Fanface TV. Esam klāt ar kārtējo React to jeb reaction video klipu. Ar ko ir šis svarīgs un interesants? Nu tas, ka viens labs cilvēks, vai nu Japānā vai Ķīnā, es īsti nezinu, bet viņš tiešraidē nodedzināja savu dzīvokli. Divas dienas ir ielikt šis videoklips un viņam jau ir gandrīz 7 miljoni skatījumu. Tā ir sensācija, tāpēc mums ir šis jums jāparāda un pašiem jāapskatā. Izskatās, ka tā ir šķiltava. Istaba pīpē. Kas tas ir? Izskatās, ka viņš ir gameris, jā, protams. Jā. Sākumā tur bija Minecraft, tas bija bilde no Minecrafta, tad viņš spēlēja visticamāk Twitch stream Minecraft, un viņš no tā dzīvo. Izskatās arī pēc tipiskā gamera. Tā ir viņa meitene laikam. Dators. Kas tas tāds ir? Izskatās, ka viņš izķidā šķiltavas. Kā var sadedzināt dzīvokli, to negribot? Jā. Tur ir jānesā benzīna bļoda un jāizgāž ārā uz sveci. O, skaties. Nu tūlīt būs. Čigau jau nekurē. Tūkoto? Tas ir kaut kāds elektroniskais sērkoks, lai. Redziet, Ķīnā jau datori kļūst par meitenēm. Jā. Latvijai vēl ir kur augt. Jā. Ā, viņš benzīnu lai iekšā. No. Nu tad būs. Mm-hmm. Nu, kad sāksies actions? O, o, opa! Nu, tūlīt būs! viņš degošo... Pagat, tur ir! Viņš reāli ir stups? What the fuck? Viņš mierīgi reaģē, ir kā nekas nenotīšu! Kā var nejūs reāls smird tur? Viņš domā, ka var noc... Pēc, ko viņš dar? Pie skapja liek! Kartons! Nu! Nu viss! Nē, es skatēties, cilvēks saka, ka ķīnieši un tajā pusē ir... What the fuck? Viņš aiziet prom, jā? Izklausies, ka kāds bļāvtu. Tas bija dators. Tur vēl kaut kas deg redzes tur stūri. Jā. Tas skatēties. Nē. Skaisti, uz skaists uguns, kurs dzīvoklī. Nē, nu. What the fuck, ej tu galī, tur viss skapis deg. Ak, dievs. Viņš ar to grib nos. Nola efekts. What the f... Ar kartona kastēm nekad nedzēšat uguns grēkus. Pasies uz to skapi. Ej, nost. Tas ir benzīns. Benzīnu tā nevar nocēst. Ne, forši live streamā šitā. Vo. Un atstāt sēgas malu pa virsku ugunskuram un aiziet prom. Nē, nu, protams, žēl cilvēks nodedzina sev māju, tagad viņam nav kur dzīvot reāli. Ko tu dari, nu? Tas īstenībā vēl trakāk uzliesmo. Ak, diez, nu, tas ir viss vairs neko tur nevar izdarīt. Tas jau par vēlu ir. Paskatieties, tur grāmatas plauktos,
kad liesmas tiek līdz tur, viss ir. Viss. Tur kartona kastes pilns ir. Nē, nu saprotu. Sega tur deg vēl. Skatieties uz pozitīvā pusi. Ne jau jums tā ir, nu. Kamēr viņš aiziet pakaļ. Oh, kas tas? Ā, kaut kāds draugs vēl, jā. Kamēr viņš aiziet pakaļ. Uzreiz nevarēja pasaukt. Kamēr viņš aiziet pakaļ ūdenim, tur jau uzliesmo no jauna un vēl vairāk. Nē, nu varbūt arī dēļ šitā videoklipa. Viņš atgūs atpakaļ dēļ skatījumiem visu uz zaudējumu. Jā, varbūt jā. Es... Ā, bija jau reklāma. Bija reklāma sākumā, tāpēc, ja viņš šo publicēja, tā tad viņš varētu atmaksāties. 7 miljoni skatījumu. Tas kāds Ķīnā ir CPM. Paskaties! Viss ir! Tur ir jāņem dators, maks, kaut kādas drēbes fiksi un jāskrien ārā. Tur vairs neko nevar izdarīt. Un tas viss no vienas šķiltavas. Ne, viņš pats ir dornis, nu viņš paņem uz papīriem uzliek degošu sērkoku, nu. Es nezinu, kas viņam bija galvā. Es tiešām nezinu. Tas laikam tad ir viss, jā. Mm. Nē, skaisti, skaisti, ko lai sakam. Priekš YouTube laba izklaide, priekš viņa dzīves diezgan bēdīga. Jūs sapratāt un jūs redzējāt, ka mācieties pasaulē. No kļūdām, ko jā. Citi pieļauj. Nekad nespēlējieties ar uguni iekštelpās. Un nekad nespēlējieties ar ūdeni, jo ar ūdeni viņš padarīja situāciju vēl sliktāku. Un nesiet uzmanību, vērīgi. Jā. Skatieties, ko jūs dara. Skatieties apkārt. Visi! Nospiediet laiku, padalieties, šis ir visiem jāredz. Šis ir visiem jāredz, glābiet savas mājas, savus dzīvokļus, savas kājas. ...2014. Gada maijā mēs ar ģimeni lidojām uz Spāniju, uz Barcelonu, uz Katalonijas reģionu. Un, protams, pavadījām 10 dienas un, protams, atvedām suvenīrus.